Jau vairākus gadus bijušie rīdzinieki Elmārs un Inese Bieles dzīvo un strādā savā netradicionālajā saimniecībā Bieles Ļaudonas pagastā. Kā paši saka, mums patīk viss, kas ir dabisks un varbūt pat nedaudz netradicionāls. Pa šiem gadiem iemītnieku pulciņš Bielēs ir krietni pieaudzis un nenoliedzami cienījamākie iemītnieki šobrīd ir Sauvaļas zirgu trijotne. Vispirms ieradušies Odrija un Dino, bet tieši ūsiņos Odrijai piedzimusi mazā ūsiņa. Viņu asinīs ir daudz Sauvaļas dzīvnieku asinis, Sauvaļas zirga, kas izmira, kurus tiesībā nevis izmira, viņus vienkārši iznīcināja, jo mēs iedomājamies, ja šī tāda staigāt mums Sauvaļā arī pa laukiem, tad viņi vienkārši ļoti daudz ko apēst lieku, ko nevajadzētu. Viņiem labāk garšot nevis sienas vai zāli, bet tad jau viņi iet auzes sēst un visu kaut ko tādu. Viņus iznīcināja, principā, pēc tam Polijā viņus izmantoja kā pēdējos atlikumus izmantoja kā mājas zirgs, jo kur zirgu var pieradināt mājas dzīvei. Un tad no viņiem izveidoja, ģenētiski izveidoja atpakaļ Sauvaļas zirgu. Lai pilnvērtīgi uzturētu poļu šķirnes Sauvaļas zirgus, saimniekam jābūt plašām ganību platībām. Ieteikt viņus var tiem, kuriem ir tā zeme, un kuriem ir kaut kā tā zeme, kas ir tā kā neapstrādāta, aizaugusi, nekvalitatīva. Tad šie zirgi savā Sauvaļas darbā viņi māk izveidot atpakaļ pareizu vidi. Viņi nevis noēdīs pilnīgi visu zāli līdz zemē, bet vietām viņi atstās. Viņas būs dažādos augstumos. Tajās vietas viņiem patīk, protams, tādas mitras vietas. Bet arī var redzēt, ka atstāts tur tāds pudurīts. Nu jā, nu arī tur, kur viņi kakā, protams, viņi neēd, jā, kaut arī tur ir zāli. Jā. Bet viņi sakārto to tādā veidā, ka pat parādīsies jauni vai atgriezīsies ūdens dzīvnieki, putni, sāks dzīvot kopā tajā vietā, kur viņi, jā, viņi uzlabo ekosistēmu. Bielēs ikviena dzīva radība ir īpašā vērtē un attieksmē. Ines uzsver, ka pret dzīvniekiem šeit izturas kā pret līdzīgiem, pat Sauvaļas zirgi no cilvēka sabiedrības nevairās. Mazajam ir pusgads, nedaudz vairāk, un mēs bijām klāt, kad viņa dzima, skaitās, ka zirgs to, ko pirmajā stundā ir redzējis, uzskat par savu baru, un nebaidās no tiem, ko viņš ir redzējis savā pirmajā dzīves stundā. Mēs viņu pieradināsim, viņi tagad mums ir pilnīgi pie rokas, var darīt to zirdziņu jebko, un ja mēs neapstāsimies un turpināsim ar viņu darboties, tad pēc gada diviem tas jau varētu jau sākt kaut ko mums palīdzēt. Taču pašpietiekamā saimniecībā jādomā arī, kā saimniekot racionāli un ekonomiski. Tā kā zemes Bielēs nav daudz, bet dzīvniekiem sienas pa ziemu jānodrošina, siena ruļus nākas arī piepirkt. Elmārs atzīst, ka ar katru gadu sienas paliek dārgāks, šobrīd viena siena ruļa pašizmaksa esot ap 12 eiro, bet Odrijas Dino un ūsiņas uzturam tā pietiek tikai pāris dienām. Lai sienu racionāli izmantotu, Bieles pārņēmuši amerikāņu pieredzi īpaša siena tīkla izgatavošanā. Tas ir, manuprāt, vienkārši dabiskāks veids, kā piebarot zirgus. Vasarā viņi nav jābaro, viņi pašēd. Ziemā viņi ir jāpiebaro, jo tomēr viņiem tad nekā nav ko ēst, un tad viņiem tas sienas ir jādod. Un paši mēs vienkārši pamanījām, ka pagājuši gadu zirgi šausmīgā ātrumā apēt to sienu, ko mēs viņiem dodam, trešdaļu vismaz viņi izmētā un uzkāpja virsū, un zirgs jau vairs neēd to, ko viņš ir apmīdījis. Un sāku domāt, kad kā varētu šo jautājumu atrisināt. Dabā zirgs barības uzņemšanai patērē pat 16-20 stundas diennaktī, un zirga gremošanas sistēma ir pielāgota nepārtrauktai barības uzņemšanai nelielās porcijās. Turklāt barojoties no siena ruļiem, zirgi pastiprināti ieelpo siena putekļus. Ēdot no siena tīkliem, dzīvnieks uzņem barību daudz vienmērīgāk un mazākās devās. Jo zirgam ir tas organisms tā uzbūvēts, ka viņam teorētiski visu laiku būtu jāēd, bet maz, mierīgi, tā kā viņš plūktu zāli. Bet ja viņam dod sienu rulli uzreiz, tad viņš ēd pilnām mutēm, viņam ir ļoti ātra izeja no
siena līdz aizmugurei. Tā ir apmēram nevairākā stunda, un tad viņš visu laiku ēd. Jā. Un tad sākām domāt, ka vajag izmēģināt, uzpinu pirmo tīklu, iemācījos viņu pīt, jo nopirkt tādus tīklus nevar. Vismaz tik no kā stibs. Jūs spinat? No kaņepēm vai no kā? Nē, tas tomēr jau sintētiska aukla, stipra, lai zirgs nevar viņu saplēst, kaut kā viņš grib plēst tikai pašā sākumā. Pēc tam, ka viņš saprot, ka viņš var ar lūpām izplūkt laukā sienu, tad viss ir kārtībā. Nu, un tad sapratām, ka mēs ekonomējam tiešām vismaz trešdaļu. Un tā kā pagājuši gadu mums nebija arī, mums tie zirgi bija tik ātri, man tas viss sanāca, ka mums vēl nebija pat īsti daudz siena, mums bija jāpērk sienas. Un nu, tad tas mums ieekonomēja naudu. Siena tīklu Elmārs gatavo pats, un nākamā iecere ir izgatavot tīklu veselam siena rullim. Savukārt interesenti paši var aplūkot netradicionālo saimniekošanu Bielēs, jo saimniecība ir atvērta arī ekskursijām.